Nu, zināmā mērā vakar notikušais izgaismoja un iespējams, ka neparedzēti iepriekš neplānot izgaismoja jau koalīcijas izveides procesā iekodētās iekšējās pretrunas. Jo patiesībā jau tas, ko Kūtra kungs pateica, vai nu, teiksim, viņa viedoklis par Aivaru Lembergu, nav nekas pārsteidzošs vai kaut kas tāds, ko mēs līdz tam no ZZS puses nebūtu dzirdējuši, nebūtu zinājuši. Bet kā var spriest, teiksim, vērojot procesus, tad šīs valdības veidošanas gaitā ir panākta vienošanās, ka no ZZS puses iespējams šādi publiski izteikumi, ja viedokļi par un ap Lemberga kungu un dažādiem, teiksim, tiesiskuma jautājumiem neizskan, ka tās ir tēmas, kuras vienkārši skaļi netiek šobrīd apspriestas, lai neizgaismotu nu, tos jautājumus, par kuriem, teiksim, pastāv sabiedrībā bažas. Bet, nu, diemžēl, Kūtra kunga gadījumā, acīm redzot, šis princips neizpildījās, un viņš izteicās tā, kā koalīcijas partneri nu, nevarēja akceptēt, jo, protams, ja viņi to būtu akceptējuši un nobalsojuši par Kūtra kungu, tad visi stāsti, ko stāstā jaunā premjere par to, ka ir stingras līnijas, ka tiks sekots līdz, lai nekādā gadījumā nekas, kas varētu radīt bažas par un ap Lemberga kungu neizskanētu, nebūtu šādas bažas, tad ja viņi neignorētu šos izteikumus, tad faktiski nu, tur opozīcijai būtu pilna rīcības brīvība teikt, ka nu, te jau mēs redzam, ka nekādi ierobežojumi nepastāv un nekādas līnijas tur un strikts mugurkauls nebūs. Un tāpēc faktiski es domāju, ka šeit bija tā izšķiršanās, ka ja mēs gribam saglabāt šo valdības veidošanā izvēlēto principu, ka mēs tā kā stingri norobežojamies no Lemberga kunga un visa, kas ar viņu ir saistīts, tad arī šādi te izteikumi no potenciālā saimnes priekšsēdētāja nu, nebija akceptējami. Un es domāju, ka to saprata arī ZZS puse, bet, protams, ka viņi nenoņēma savu kandidātu Kūtra kungu, jo viņi patiesībā jau visi iespējams iekšēji vairāk vai mazāk piekrīt tam, ko Kūtra kungs teica, jo tā patiesībā ir viņu partijas nu, ideoloģiskā pozīcija, kas nozīmē, ka nu, viņi atļāva, lai pārējie ar citu rokām viņš tiek tā kā noņemts no tās stafetes, nu, tad viņi izvirzīja citu kandidātu.